Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Dieva sveitības cienījumie radio klausītāji. Turpināsim domāt par mūsu pašiem, kas ir cilvēks. Sveiks, Jurim. No cilvēks mēs pagājušajā raidījumā atklājām, ka tas ir kā aizbergs un arī kā tāds savā veidā būtne, kura tā īsti nesaprot, ko viņa dara. Un ja mēs atminamies Freida domas un izteikumus, šodien ļoti interesanti iesim tālāk un skatīsimies, bet pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie tādiem iztēles vingrinājumiem, un to arī rādīja grāmatu par to, kā cilvēks var sasniegt un kādā veidā, un starp citu, tas ir ļoti populāri tieši ar psiholoģijas, jeb nu, tālāk jau moderni sakot neirolingvistisko paņēmienu, kādā veidā mēs varam pats sevi pārprogrammēt, bet par to turpināsim runāt. Bet šobrīd sāksim nedaudz ar atkāpi par šo Freida personības teoriju. Jā, mēs parunāsim par Freidu un par Jungu, par zemapziņu, paskaidrosim šī atklājuma nozīmi. Un tad mazliet par iztēli parunāsim kā par ļoti svarīgu sfiru vēlreiz. Un es domāju, ka mēs nonāksim pie tāda kristīga vērtējuma beigās. Ko tas viss nozīmē? No psiholoģijas līdz maģijai, tā varētu teikt. O, kad jau piemēram maģija, tad jau ir ļoti interesanti. Jā, mums ir pamats par to runāt, esmu pārliecināts. Un tas būtu arī jāsaka un jāmāc, jo lietas ir ļoti nopietnas, viņas arī vilinošas un ļoti interesantas. Vēlreiz pie Freida. Pie Freida personības teorijas ir sevišķi. Šeit būtu vērts pieminēt to, ka Freids ir negluži zemapziņas atklājies, bet viņš ir pirmais teorētiķis, kas ir tiešām vērā ņemams. Līdz viņam nebija nopietni teorētiķi šajā laukā. Viņš nu ir tās teorētiķis klasiķis, bet viņa atklāsme, mēs runāsim par biblisko atklāsmi, šeit ir arī Freida atklāsme. Par to, kas ir cilvēks un kāda ir viņa zemapziņa, tad viņa atklāsme ir tāda stindzinoša, tāda šausminoša brīžiem. Ļoti maz optimismu tur ir. Nu, kā jau aizbergam? Aizberga... Sasalis augšā, tikai ledājiņš, maziņš. Daudz, jā, ir zem ūdens, un tas, kas ir zem ūdens, tas ir biedējošs, tāds ļoti... Liels biedējošs veselums, kurš ietekmē mūsu rīcību. Te būs mums jārunā par Freida šo id, kas pieprasa nekavējošu apmierinājumu. Kas tur ir? Tur ir bauda, tur ir libido, tur ir tātad seksuāla enerģija, kas... Tā vienkārši sakot, tiecās uz zāru, bet viņa neļauj uz zāru iziet, un tad notiek apspiešana, konflikts, kā mēs te redzējām, ja, starp virses un to, kas vēlās. Ja. Un cilvēks ir daudz ko apspiedis. Un viņš arī īsti nezina, ko viņš ir apspiedis. Tur ir vajadzīgs speciālists. Kāds, kā varētu teikt, mistagogs, priesters mistagogs, kurš var tevi ievest tajos dziļumos. Piemēram, tu varbūt esi ārkārtīgi neieredzējis kādu cilvēku. Esi kaut ko ļoti un apspiedis sevī. Un tagad tev ir parādījusies fobija. Un tu nezini, kāpēc tev ir bailes no zirnekļiem. Tu ieraugi un momentā tev ir panika un tu skriesi prom un nevarēsi pat fotogrāfiju uzlūkot mierīgi. Ir pat tādi gadījumi. Un tad kāds psihoanalītiķis tev izskaidros,
ka tā iespējams ir tavā kaut kāda dziļa nepatika pret kādu personu, varbūt pret pat kādu tuvu cilvēku. Un kāds sakars šai personai ar zirnieku? Un tu esi pārveidojis, tu esi iekšā zemapziņā, to pārveidojis tādā kā simbolā. Un... Es zinu situācijas un pats esmu redzējis liecības filmētas par to, ka ja kāds, teiksim, viņš ir pārdzīvojumi izcietis, tur vai nu viņam ir uzbrucis kāds dzīvnieks, ja tevs pieminētais zirnieklis, nobiedējis, protams, viņam uz visu mūžu ir šis, tas ir, ko mēs pagājušajā raidījumā arī. Tas ir kas cits. Tā mācība, jeb tas, nu, tās bailes ir bija, tas ir kas cits, bet tā, šeit. Tā traumatiska, varbūt traumatiska pieredze no reāla kaut kāda pārdzīvojuma, ka tev tiešām kāds liels zirneklis varbūt ir iekodis vai čūsk. Tas ir kas cits, ne, šeit ir runa par tādu kā sublimēšanu, pārveidošanu. Tas traumatiskais piedzīvojums tiek simboliski pārveidots un attēlojas citā veidā. Mm-hmm. Un tev ir bailes no zirnekļiem, bet tu, nabaks, nesaproti. Ja? Tu nesaproti bez palīdzības no malas, ka tas ir šifrēts. Tā ir tava šifrēta problēma, kur tu esi nospiedis. Nospiedis kaut kur dziļi. Es šeit gribētu mazliet apstāties. Jā. Tāpēc, ka es domāju, ka šis jautājums ir daudziem cilvēkiem aktuāls. Un kāpēc es gribu apstāties? Tu lūdzu izskaidrumu. Tagad mēs pārliksim vairāk uz priekšu, ja pēc tam vēlāk par to runāsim, biblisko un garīgo. Kas tad būtībā ir, ka labi, tu saki cilvēks, labi, šeit mums ir izskaidrots, Freids izskaidro to, ka tu esi naidīgs bijis pret cilvēku, tev nepatīk viens cilvēks, un tu pats to nesaproti, ka tev tagad ir baili no zirnektiem, fobijas sākās. Bibliskā skatījumā, kā tu šo te izskaidro? Ja man ir naids pret kādu cilvēku, tad pirmkārt, kas tad šo naidu manī ir ienesis? Mm-hmm. Un mans jautājums tev, vai tas nav arī tas pats autors, kas tagad man ir piespēlējis zirgnēkli, jeb piedod man pat šo te peli, es nē, man bail viņai pieķerties, fobija iesākās. Jā, varbūt vienmēr viss nav tik vienkārši, bet praksē, bet būtībā viss ir vienkārši. Būtībā ir vienkārši. Mums ir jāvadās no tā, ka Dieva vārds ir skaidrs. Nevis viss ir neskaidrs, bet jā, un pat cik dievvārds ir neskaidrs un pilnīgi nepieejams, tad mums ir vajadzīgs kāds cits avots, kas mums tagad skaidros mūsu zemapziņas dziļumus. Jā. Te ir tāda principiāli jāvienojas par to, ka mēs ticam Dievu patiesībai, vienkāršībai. Tas, kas ir sarežģīts, tas ir grēks. Un tas, kas ir bīstams tieši freidisma psiholoģijas skolas gaismā, tā ir tā upura apziņa un aizplīvurotība, kurai netiek neviens klāt, ja vien ir kāds, kas palīdz, kāds psihoanalītiķis. Ko tu domā, sakot upura apziņa? Upura apziņa, kad cilvēks īsti nevar, viņam nemāc uzņemties atbildību par savu grēku, jo viņš jau vienmēr ir, kā mēs te jau redzējām, to aizbergu, ja? Aizbergs. Nu, aizbergs ir aizbergs. Un tas jau ir tas šokējošais, ka viņš nevalda, tu nevaldi par to virsotnīti. Tas nav it kā tavā varā. Un tu esi tāds upurs pakļauts, determinēts no dziļiem procesiem, par kuriem tev patiesībā nav kontrolas. Un tad tu esi tāds ak tu nabaga, vai nevienīgais, ko var ar tevi darīt, tā žēlot ļoti un izskaidrot, jā, un palīdzēt tev, lai tu apzinies šos slēptos. Tātad Freida mācība ir tāda kā atklāsums mācība. Viņa tev grib teikt, apzini šos neapzinātos procesus un padari to id par
par es padari, vai ne, viņu par apzināti. Manā piemērā, ja tagad es kādu cilvēku ienīstu, un Freids man saka, nu jā, tāpēc tad tas ir vainīgs, ka es šobrīd redzu visur zirnekļus. Nu jā, man ir bail no zirnekļa. Tā ir tā bīstamība, ka kāds būs cits vainīgs. Mm-hmm. Un vainīgi ir bērnība, vainīgi. Parasti, ja viņa sistēmā šie traumatiskie visi notikumi ir bērnībā, mēs jau par to kādreiz runājām. Un tad tas nabaga cilvēks ir, iesaka, ieprogrammēts nepareizi, un viņš jau ir tur šajos konfliktos iekšā, viņam ir tie konflikti visapkārt. Un, nu, tad beigās viņš, un tas notiek ilgstoši, tās sesijas kādreiz bija tur kāds 300 pēc klasiskās metodas vajadzēja iet cauri ļoti, ļoti daudzām. Un tagad es parādīšu te, kāda ir, teiksim, psihoanalīzes, kāds ir tas ceļš, tā ļoti novienkāršot runājot. Freids ir guldījis savu pacientu, tev ir vainas problēma, tev ir fobijas, tev pieņemsim smagas lietas, jā, tad tad tas risinājums nebūs pie svētā gara un pie vārda vai pie tā, kad... Bet 300 apmeklējumi pie Freida. Un tad tev noguldīs uz sofas, uz gultas, un tad liks tev, ļaus vaļu tavām brīvajām asociācijām, teiks tev, runā viss, kas tev ienāk prātā. Un aiz tā stāv pieņēmums, ja, lūk tieši tas pieņēmums, ja, ka faktiski apzinātā dzīve, viņa ir vadīta no zemapzinātā, un gribi tu to vai nē, tu visu laiku izdod no sevis kaut ko zemapzinātu laukā. Ja. Un ja tev ir problēmas, tad tu gribi vai negribi, viņas kaut kur izpaudīsies savā runā. Lūk, brīvās asociācijas. Viņš ir tādā kā pushipnozes stāvoklī nereti, jeb tādā vieglā transā, un viņš tiek atbrīvots, atraisīts, un tur nu, viņš runā visu, kas viņam ienāk prātā. Un analītiķis vēro šo plūsmu, un viņam ir savu... Psihoterapeits, jā, psihoanalītiķis. Un viņam ir savu kritēriju, kā viņš atpazīst kaut kādus simbolus vai... kaut ko tādu, kas nāk plūs no zemapziņas un izpaužās tavā valodā, pie kā tu piesiedi savu uzmanību, kas tieši tā. Jā. Un otrais ir ļoti svarīgs, kas tas ceļš uz zemapziņas atklāšanu, uz tavu problēmu atklāšanu, uz terapiju, uz tavu dziedināšanu. Tie ir sapņi, kā teikts, karaliskais ceļš uz zemapziņu, jo sapņi izpaužās simbolu valodā un zemapziņā ir šī simboliskā sapņu valoda, ko viņi runā. Caur sapņiem var noteikt arī daudz, ko viņiem ir savu kritēriju, kā viņi to dara. Freidam ir daudz darba par to uzrakstīt. Tad man uz tos kušets būtu arī sapņi jāpastāst. Tev būtu jāpastāst noteikti. Un tad ir vēl viena interesanta lieta parapraksa. Jā. Tā arī tiek ņemta vērā. Visu veidu pārteikšanās, pārrakstīšanās, pārklausīšanās, nesadzirdēšana un tam līdzīgs. Ko tu teici? Jā, tad es arī no zemapziņas diktēts process, ka tu kaut ko nesadzirdi vai kaut ko saklausi nepareizi. Ja? Nu, varētu klasisko piemēru ar kapteiņu Enrico Pulkstens bija tāda filma, kur Tomiņš bija visu laiku aizņemts ar savu šo te atrasto pulksteni. Un tad skolotāji viņu piecēla no sola un saka, nu, lots tagad to vārdu, kaut kā darbības vārdu vai lietvārdu. Viņš teica, es pulkstenis, tu pulkstenis, viņš viņu pulksteņa. Un visu klasu smējās. Tātad viņš izdēv ārā to, kas viņam ir iekšā. Ja? Tātad arī pārteikšanās, pārrakstīšanās. Nu labi, un tad šos trīs mēs saliekam kopā. Parapraksi, pārteikšanos, sapņus un asociācijas. Un tad, kas no tā tad sanāk, var pateikt ko? Daudzās, ļoti daudzās sesijās, varbūt, ka modernā laikā viņas nav tik daudz vairs, nekādā gadījumā tas ir arī dārgs process ļoti. Vācijā, piemēram, uzņemās slimokās, ja. Bet vispār tas ir ļoti, ļoti dārgs, bet ir reducēts tas skaits, daudz mazāks. Bet jebkurā gadījumā tas psihopriesters, kā es viņu sauc, ja, viņš ir speciālists, viņam ir kritērija, lai palīdzētu tev atklāt, ja? Un jo vairāk tu atklāsi, kas tevi ir
Tad tu esi nospiedis zemapziņā, jā, kaut ko, kas tur ir, un tas, kas tur ir nospiests, apspiests, viņš nāk uz āru, vai ne, un diktē tavu rīcību, un tāpēc tev ir fobijas, tāpēc tev ir neirozes, un tas pamatā viss ir saistīts ar to, ka kaut kas ir apspiests, nospiests zemē. Nu, un pirmais, ko vajag dziedināšanas procesam, ir atpazīt to, atklāt, apgaismot, respektīvi ieraudzīt, ka tas ar to ir saistīts, un tad tu to saproti, un tad tevi harmonija tevi viešās tevi jo vairāk, jo tālāk. Tu zini, paldies, ka tu šo atklāji, jo faktiski vēl labāk mēs varam saprast. Pēc šīs metodas mēs varam jebkuru, tagad nosaukuši fobiju, jo tad, kad tu šodienas kultūrā jeb gadsimtā saki fobiju, tas jau ir jau, tātad tevi fobija pret to. Ksenofobija, tev ir homofobija vai kā viņi sauc iepkāsani. Vienalga, tur visas fobijas. Un paskaties, nāc uz kušet, atlaidies, izstāstīs, kā tu teici tam priesterim, psihopriesterim. Jā, brīvās asociācijas un sapņu. Izstāstīs, un tev palīdzēs atbrīvoties no šīs fobijas. Un tad paskaties, kur es redzu to milzīgi lielo bīstamību. Ja mēs šo te nezinām un nesaprotam, un tāpēc es tev vēlreiz saku ļoti lielu paldies, ka tu šo izskaidro. Ja mēs to nesaprotam un ejam un turpinām, Ar šo te visu nodarboties un meklēt, es atļaušos teikt, pie pagāniem pagāniskus risinājumus. Un ja mēs pat kristieši to ejam un daram, mēs nonāksim pie tā, ka mēs vairs nesapratīsim, kas ir grēks, kas nav grēks, jo atgulies uz to kušet, Un brīnišķīgi, tev jebkuru grēku, jebko bībelē. Atbrīvos no vainas. Atbrīvos, no harmonizēs, harmonizēs mērķis ir. Jā. Šeit mērķis ir nevis, kas ir savienot tev ar Dievu, palīdzēt tev atjaunot derības attiecības, bet drīzāk harmonizē tevi ar tevi pašu, jā, lai tev nav nerozes, lai tev ir skaistāk. Lai tev nav pārmetumu. Lai, citiem vārdiem sakot, es tā ļoti varbūt... bibliski to sacīšu, apklusināt Dievu gar balsu. Arī tā var būt. Es, protams, apzinos, ka viss šīs schēmas ir ļoti novienkāršots, un mūsu raidījuma formāts neatļauj analizēt šo mācību, jo tad tas būtu jādara savādāk. Mēs cenšamies palikt, runāt pēc būtības. Un pēc būtības ir tā, ka, protams, dažos gadījumos ir vajadzīgs atgriezties pagātnē. Kā jau to Dieva vārds ar saka, atceries, no kurienes tu kriti, jeb kurā vietā tu pazaudēji ceļu. Un kādreiz tā atgriešanās nemaz nav tik vienkārši, ir vajadzīgs arī padoms. Nedarīsim visu tik primitīvi, nav tā. Bet no otras puses cilvēkam ir atbildība, un ja viņam šo atbildību atrauj, nozog, paņem nost, ja viņam pasaka, viņam nav nekādas atbildības, viņš ir... upurs. Un te ir tas jautājums, kurš tad ir cilvēka tavs padomdevējs? Jā. Jā, entie padomdevēji, un ne jau šis vien. Tu pats zini, ir entie varianti, kā atbrīvoties no sliktām izjūtām. Bet interesanti, ka šī šo Freida piegāja, mēs jau par to minējām, tā ir tāda arheoloģijas metoda. Pasaules psiholoģija arī tā nav vienīgā. Ir arī metodas, kas vērš cilvēku uz nākotnes cerību un ir tādas, kas strādā tikai ar viņu uzvedību. Šī ir tipiska arheoloģijas metoda, un viņa ir adaptēta kristietībā. Un man dara raizes, kad kristieši nesaprot brīžiem, jo ar kādu paņēmienu viņi strādā. Viņi uzskata, ka viss atslēga dzīvē ir tam, kā viņi atradīs šīs senās kaut kādas saiknes ar veciem lāstiem, ar paaudžu lāstiem, un tad tur viss, kas saka, visa tā risinājuma atslēga ir, varētu teikt, arī zemūdens
zemūdens līmeņa, un viņi milzīgi investē tādu, nu, milzīgi enerģiju investē tajā, lai nu, visu atklātu, ko vien var atklāt. Un beigās paliek jautājums, nu, tad, kas tad dzīvē notiek, vai ne? Un tā gada paiet tieši tāpat kā tām sesijām garām. Ja? Gadi iet, vai ne? Bet tā dziedināšana kā nav horizontā, tā nav. Un tas ir tas bīstamais. Jau mums ir arī Pāvils teica to atstāt aiz muguras filipiešiem, ne? Kas ir, un uzņemt jaunu kursu. Ejot tālāk, būtu atkal jāpiemina šis Junga vārds, un te ir analītiskā psiholoģija. Bet te ir, es ar nolūku gribu vēl vienreiz to atgādināt, jo te notiek ļoti liels pavērsiens. Un šis pavērsiens atkal ir iespaidojis ļoti plašas masas dažādos līmeņos un arī kristietībā. Vai var tā teikt, ka Junga ir savu veidu tāds cerības sludinātājs? Un ja tālāk paskatāmies, tas ir arī tāds laimes atslēgas rokās devējs mums Jungs. Varbūt ne burtiskā veidā, bet ja viņa sistēma attīst, tāpat tās kā freidisma, viņa sistēma dod mums visu nepieciešamos priekšnosacījumus tam, ko mēs bieži šodien vērojam. Nu, tad lūk, tā ir tā cits zemapziņas traktējums. Un šeit zemapziņa vairs nav tas biedējošais, tas šausmīgais, kur kaut kas ir krampjaino, noglabāts. Arī tam ir vieta, bet viņš ir arī daudz liberālāks attiecībā uz to, kā cilvēks var atbrīvoties no savām apspiestām lietām šajā ēnas reģionā. Bet tas arī nav, tā arī nav tik liela problēma. Ja? Tā ir aizberga apakšējā daļa, tas Shadow. Viņa ir diezgan tuvu, ja? Te ir aizberga virspus, tad te ir pats tuvākais slānis, nav nekāda pārāk liela problēma. Nu, un ir iespējams pašam cilvēkam darboties ar dažādām iztēles metodēm, kur viņš var... Nevajag dzirdēt, ne sapņus stāstīt, ne... Arī tas ir svarīgi, jā. Bet paķert tīģerim aiz astas, viņu var problēmu var ieraudzīt, ar viņu var sākt runāt, viņu var transformēt pozitīvi. Respektīvi, zemapziņa Jungam ir tāds kā draugs, jo šis tāds liels draugs pamazām pārvēršās, jo un ne tikai tas izrādās, kad cilvēks nes sevi ne tikai individuālo zemapziņīgo, bet arī kolektīvo, tad mēs visi būtībā sastāvam no viena ļoti liela veseluma, kas ietver arī mūsu sabiedrības pat procesus un pat vēstures liels procesus. Mēs to it kā nesam sevī, jā, tā dziļi iekšā. Un, nu lūk, tālāk ejot, mēs varam paskatīties, kāds tad ir Junga ceļš uz iekšu, tāds ļoti vienkāršiem vārdiem aprakstot. Jungs ir pirmais atklājis vārdu asociatīvo testu. Esam terapeits pasaka kādu vārdu, un pacientam rodās uzreiz asociācijas ar to. Un kas viņam rodās, kāda asociācija, tas viņam jāsaka ir, jānosauc. Un tad terapeits stāv blakus un fiksē, kādas viņam ir izmaiņas. Ja? Viņam sāk delnas palikt slapjas, ja? Un viņam elpošana pātrinās, un tā, piemēram, ir nosauc kādu vārdu zirnekls. Nu, es tā atkal par to zirnekli. Un vēl kaut kas, un te uzreizi viņš jūt, viņš konstatē, ka tev kaut kas ar tevi notiek. Aha, vai ne? Tad ar šiem vārdiem tev saistās kaut kāds komplekss. Tas savu veidu melu detektors, ne? Un tas ir, jā, melu detektora vectētiņš vai tēvs ar šis diagnostikas tests, kas ir, var teikt, Jungs jau ir, aizvien vēl ir slavens viņš ar šo asociatīvo testu. Un pie tā ilgāk nekavēsimies, es tikai nosaukšu vēl aktīvās iztēles metodu, introspekciju, kur cilvēks var pats trenēt un pats var būt arī sev par psihoterapeitu. Un tas ir tas ieguldījums, ko Jungs ir devis, ka tu vari
fiksēties uz sevi, ieiet savā iekšējā pasaulē, vērot savu iekšējo tēlu plūsmu un no šo tēlu plūsmas manīt un vērot, kas tie pa tēliem un vai viņi negatīvi vai pozitīvi izdarīt secinājumus, tad arī tu vari pierakstīt. Tas ir tāds diezgan slavens paņēmiens ir rakstīt visu. Un tad ir vēl zīmēt, ja? Tas arī ir slavens. Jā, bet piemēram šeit pacientam jāizslēdz sava trokšņainā apziņa un mierīgi jāklausās, pievērsiet uzmanību, uz iekšu. Jāskatās uz tēliem, kas rodas iekšējās acis priekšā. Jā. Tas jau man kaut kur saistās, es neesmu nekad to pamēģinājis, tu to esi pamēģinājis ar iziešanu no sevis, čakras tīrīšanu. Jā. Tas labi, ka tu to pieminēsi, bet palēc garām aizmirst pateikt, ka jā, šeit ir, var teikt, Freida zemapziņas tā salaulāšana ar austrumu filozofiju. Jungs ir ļoti spēcīgs šajā mācībā bijis. Un meditācija savu veidu. Jā, tas ir no tās sērijas, un viņš arī to nemaz neslēpja. Jāskatās uz tēliem, kas rodas iekšējās acis priekšā, vai jāklausās vārdos, ko runas aparāts mēģina veidot. Jā. Tas ir, ko tu sāc murmināt. Jā, arī tās brīvās asociācijas, jā, tad viņas arī vārdos izpaužās. Vai un tad es sāku klausīties, ko es murminu un tālāk ko. Te ir tāda, var teikt, notiek izlīdzināšanās jau šajā sistēmā starp apzinīgo un neapzināto cilvēku daļu. Tas vairs netiek uzskatīts kā naidīgs kaut kas, bet te ir jau kaut kāda draudzīga kontakta, ja, starp apziņu un zemapziņu, un iespējams ir kontaktēt ar sevi pašu, ja, tu esi tikai, jā. Atstājuši vēl, piedod lūdzu, atstājuši šo te iepriekšējo. Nākamais solis, pierakstīt visu, kas vien ienāk prātā, bez jebkādas kritikas. Mm-hmm. Bez kritiskiem filtriem. Jā. Lai tas viss, kas tiešām tev ir, lai viņš pilnīgi atrod brīvu izeju, un tad var pēc tam par to spriest vai domāt. Bet lūk, kas tas ir? Tas draudzīgais šeit ir fakts, ka cilvēks ir viens veselums, ja te tas parādās, nav tāds bedrs vai konflikts milzīgi, bet viņam ir jāsāk sevi pazīt visā kopumā un dziļumā, un pats galvenais ir tā zemapziņā slēpjās tā dziļākā patība. Uh-huh. Un tur tu varētu teikt arī savienojas ar dievišķo, tāpēc vērsties uz iekšu. Patība tu zem šī vārda lietas vairs, esamību? Jā, vairs ne to egoistisko ārējo es, bet varētu teikt to dziļāko būtību, ja to to patieso īsto. It kā, jā, to dievišķo. Mm-hmm. To dievišķo es, un varbūt arī pa citiem vārdiem sakot, ir pa Kristu tur runa, vai par Budu, vai vēl par kaut ko. Vien sakot, viss, kas ir tāds sakrāls, mm-hmm. tas tur ir iekšā. Mm-hmm. Izrādās mums. Lai ārā dabūtu, tam man ir jāmurmina kaut kas un jāpierakst. Tas tā vienkārši sakot. Tas tā tik vienkārši. Tu nokļūti tajā centrā, vai ne? Bet tas saprotu, ir process. Es saprotu, ka jāsaliek kājas kaut kādā pozā. Jātur rociņas, un lai nenogurst. Tātad tas ir, ir jāskatās uz šīm zemapziņas plūsmām un notikumiem, objektiem, formām, kuras zemapziņa veido. Viņi ar tevīm grib komunicēt, un tev jābūt uzmanīgam, lai to sākt šo pozitīvo dialogu un nonākt, var teikt, dziļā harmonijā, ja, ar sevi pašu un ar dievišķo. Nu, tā vienkārši pavisam izsakoties. Ja. Nu, jo tālāk mēs varam šeit, tad lūk, mēs arī nonākam pie iztēles. Iztēle. Tā ir, lūk, šis sazināšanās tilts. Šis ļoti svarīgais, nav vienīgais, bet ļoti, ļoti svarīgs. Sazināšanās ar šo dziļo,
Es domāju, ka pozitīvs zemapziņas traktējums. Tad tevi ir kaut kas, kas tev varētu palīdzēt, kas tev varētu ne tikai izdziedināt, tev varētu daudz ko dot. Mm-hmm. Ja vien tu būtu vairāk savienots ar to, kas tevī. Lūk, un iztēle ir mēģinājums kontaktēt ar šo iekšējo dziedinātāju. Mm. Un arī iztēle ir kā spēcīgs pašprogrammēšanas līdzeklis. Kāda ļoti liela loma tiek ierādīta. Un te ir konstatēts tas atgriezniskās saites princips. Tad, tikpat kā no tā, kā mēs fiziski jūtamies, ļoti iespaidojās dvēseli un gars, teiksim tā, ja? Vienkārši, ja, ka tu slikti jūties, tad tev arī lūgties negribas un varbūt tu esi nokauts tā garstāvoklī un arī varbūt negribu vārdu. Ja, tad atstāja iespēju, tas ir tā. Un otrs puses arī ir atgrieziniskā lieta, ka pārmaiņas, kuras ir garīgajā un emocionālā stāvoklī, apzinies tu to vai ne, pavada attiecīgas fizioloģiskas pārmaiņas. Lūk. Un te tā autonomā nervu sistēma atbild, jeb izturas pret šiem kairinātājiem, tā it kā tā atbildētu pret reāliem notikumiem. Tas nozīmē, ka cilvēku uzdevums ir atrast, piemērot iztēli, kas tagad atgriezeniskās saites veidā nosūtītu vēstis organismu kontrolas centriem, ko tu nevar ietekmēt ar savu gribu tiešā veidā, bet ar iztēles palīdzību iedarbojoties uz zemapziņu, tu vari ietekmēt faktiski visu. Jā, tas ir tāds viens nosaukums pašiedvesma, jā. Pašiedvesma, jeb autogēnais treniņš, viņam ir daudz un dažādu vārdu, kā vien vēlies. Bet atkal vēlos, ka tu nedaudz atpakaļ. Mm-hmm. Šis pirmais ir ļoti bīstams. Iekšējo dziedinātāju atrast. Jā, jā. Mēs varbūt vēl runāsim vairāk, es nezinu, vai paspēsim. Ir tiešām pēdējos gados, pēdējā laikā, zemapziņa ir no tādas baisas vietas pārvērtusies par laimes un zelta bedri. Jā. Piemēram, ir tāda grāmata Jozefs Mērfijs. Viņa ir nopērkama grāmatveikalos tavas zemapziņas spēks. Mm. Un Mērfijs tur izskaidro, ka zemapziņa ir absolūta krātuva. Jā. Tur ir jebkas. Un ar zemapziņas palīdzību var ne tikai dziedināties, var sasniegt jebkurus mērķus. Tas ir tā mazliet tas senā gnosticismu paveic, ka vienkārši tu nezini. Tu esi nelaimīgs cilvēks, tu nezini, ka tu sēdi uz zelta čupas. Mm-hmm. Tu sēdi uz šīs zemapziņas, kur patiesībā pilni ir ar dievišķu, ar visu veidu. Tu tikai nezini, kā ar to operēt. Un tagad es tev pateikšu, lūk, vai tāds knifiņš un šitāds, un vēl kaut kāds, un tev būs laimes atslēga rokā tālu. Tu varēsi, tev tik jāzina kā. Manā izpratnē tas saucās iedod vēlam mazo pirkstiņu, un tad tālāk viņš tev paņems visu roku. Nu, jā, mums būtu labi. Jo te ir tas, ka tajā iepriekšējā slaidā ar nezināmo dziedinātāju. Jo tas jau nekas, ka viņš ir manī, bet ar to vien jau ir ļoti liela izsaukuma zīme, jeb sarkanais signāls ar nezināmo dziedinātāju. Kas tas ir? Nu, iedomājies, skats no Dieva, kas ir mūsu dziedināšanas avots un atrodas objektīvi ārpus mums. Un mūsos praktiski nav nekā vai ne laba. Pēc Bībeles. Un tagad visa tā uzmanība pievēršās kaut kādam zelta krātu vai briljantu un nezinu kādam, kas viss izrādās ir tavā iekšpusē, vai ne? Un tur ir kāds nezināmais dienu, bet viņš ir, protams, labs un vajag tikai ar viņu nodibināt kontaktu. Un tas ir pavērsiens pavisam, pavisam citā. Un daudziem šis nostrādā variants, šī teorija. Un esmu pat lasījis liecības, tev vajag vizualizēt jau to, ko tu gribi sasniegt.
Jā, jo ja tu vizualizē, tad it kā tavu nervu sistēma iekšējā šī tas ir kā džins. Es viņu tā varu salīdzināt. Tas ir kā džins. Tava zemapziņa ir tik tālu pozitīva, un tik tālu viņi tev grib palīdzēt, tik tālu viņi ir kā labais dievs, ja pareizāk sakot džins. Un tagad tu esi ar savu apziņu un ar savu apzinīgo domāšanu, tā kā tāds Aladīns. Tev vajag rīvēt, paberzēt to lampu, vai ne? Bet tev vajag paberzēt pareizi. Un tu nedrīkst paberzēt, piemēram, šo lampu ar nēvārdiem. Ja tu saki, piemēram, es negribu būt nabaks, tad tas džins saka, klausos un atbild, respektīvi, tu būsi nabaks, tāpēc, ka tu pats esi kā to sev, to ne. Latviešiem ir ļoti, vai tu negribētu man palīdzēt, vai tu nevarētu man iedot, vai tu nevarētu aiziet. Jā, un ja tu berzēsi ar pozitīviem vārdiem, respektīvi, tu skaidri un teiksi, es gribu būt bagāts, es esmu jau bagāts, un es esmu tas un tas un to. Tu izsauc šo džinu un viņš saka, klausos un pildu. Un tu dodi ar savu prātu šai šim labajam džinām pavēles. Un tas ir tas Murphy grāmatas tāda būtība, ko viņš izsaka, lūko, ne? Tev tikai tas ir jādara, jo zemapziņa nefiltrē loģiski lietas. Viņi vienkārši izpildi. Ja tu uz komandu tiltiņu dod pavēli jā, tad viņi izpildīs to jā. Kas tas arī nebūtu? Bībele arī saka, no, negatīvi nedomājiet. Pat paskaties, nesaka par brāli, to ģeķis, ja bija tur vēl un vēl. Kāpēc tu dusmo uz savu brāli? Kāpēc tu negatīvi attiecies pret visu pasauli un vispārējo? Tad no savā veidā redzi, es tev tagad saku. Sapratu. No, zini, mēs tu varētu ļoti labi pielietot arī mūsu ticības dzīves praksē. Un tad ir šādam cilvēkam, kas gribēs būt godīgs pret Bībeles vārdu, viņam būs jāskata visu Bībeli. Un tad, viņš lasīs psalmus, kurus pamatot mēs saucam par Dievu iedvesmotām dziesmām, un tur tik daudz lūkšanas ir, tik daudz parādīts mums piemērs, kā lūkt. Un tad tu redzēsi tos vārdiņus, nē, ļoti daudz negatīvas izteiksmes, jā. Tad jautājums ir, vai tad dziesminieks īsti nezināja šos Murphy likumus. Un tad ir vēl grāmatas Bībelē, kur ļoti daudz negatīvi runāts. Ecehils, piemēram, paņēma vienā laidā, viņš runā tikai negatīvi. Pēc tā tas būtu galīgi nepieļaujami un neiespējami. Te ir viena tāda vēl, paspēsim varbūt vēl pieminēt. Iztēle tiešām ir paņēmiens, kā var programmēt un pārprogrammēt savu iekšējo pasauli. Ja? Pat tādā veidā, ka tu ar savu problēmu, jebkādu problēmu, pārveidot simbolā ar iztēles palīdzību. Un tad ar šo simbolu rīkoties. Mēs vēlāk... Ja ne šajā raidījumā citā runāsim pa maģiju. Un te jau ir noteikti tas... Noteikti nākošajā. Te ir tas, te ir jau tās smukās saknes, ko mēs redzam. Redzi, tu arī varbūt cilvēks ir tev problēma. Nu, tu varam pārveidot simbolā un kā boksmais var nokaustīt. Bet, piemēram, sāpes. Ja? Sāpes fiziskas vai dvēseliskas. Ja? Tev nepatīk sāpes. Un tu viņus vari transformēt. Kā? Un lūk, te ir Igor Kudrjavcev viens citāts. Vizualizē sāpes, izteiktās tēlu valodā un atbrīvoties no tām. Ja pacients saka, ka viņa sāpes koncentrējas galvā, vai ne? Un tās ir kā zaļa svina cepura, viņam jau liek to izpaust kā priekš, vai ne? Viņam liek to izteikt vārdos. Tauts valodā, man ir sāpa galva kā spainis būtu galva. Jā, galva kā spainis. Labi, spainis, labi. Un tad pārvērt šo spainu, vai ne? Par hūtē, piemēram. Par tādu mīkstu kaut kādu, es nezinu, vai varbūt arī vēl kaut ko citu. Tad viņš saka, ja tās ir zaļa kā svina cepura, es saku, labi, pārkrāsosim to zilā krāsā un izelposim caur degumu. Fantastiska metode. Pa. No? Ko tu redzi to? Labi, nu labi, es vēl saprotu, var pārkrāsot to spainību, to, kas tev bija svina cepura.
bet viņu pēc tam izelpot caur degunu, un es nu nezinu. Arī tas ir simboliski, jā. Tādā veidā es šīs sāpes pārveidoju, pārprogrammēju un izstumju ārā no sevis. Ja? Tas ir pilnīgi kā tā rīkošanās ar sevi, kā ar datoru, kuru var, teiksim, var tā vadīt, var savādāk, kā programmētājs vēlās, tā izdarīt. Ir kāds, kas šito spējīgs arī izdarīt, ja viņš kaut kā, tā ir tikai teorija? Jā, es esmu pārliecināts, ka jā, ka var izdarīt. Tik jautājums ir par to, kāds būs tas rezultāts Dieva acīs. Jautājums par to, kas to izdara. Kas to izdara, kas darbojas ar šādu maģisku tiltu, kas tādā veidā ir atļaus rīkoties, kā Edenes dārzā teiks, jūs būsiet kā Dievi. Jā, un kurš tad ir jautājis arī Dievam, ko prasīs? Varbūt asam sāk sāpēt kājas vienmēram, ja? Ķēniņam asam. Bet kāpēc viņam sāpēja kājas? Viņš bija atkritis no Dieva. Ja, tas nav svarīgi, to tu nerakņējies. Pārkrāsosim citā krāsā un izšņemsim. Un izstumsim, jā, un izstumsim. Redz, te nav vieta ne grēka jēdzienām, te nav vieta Dieva personai. Te ir runa par to, kā es tas man traucē, tā ir problēma. Es varu pārprogrammēt, varu izdarīt savādāk, un viņas vairs nebūs. Vēl viens piemērs. Redz. Jāatrod kontakts ar to smadzeņu daļu, kur ir problēma. Un tad sajūtas, ko identificējam kā sāpes, bieži vien ir tikai galvā, saka Kudrjavcevs. Mm-hmm. Ne tikai galvā, tā ir... Iedoma. Būtībā, jā, tā nav īsta realitāte, jā, tā ir tava iedoma realitāte, kuru var, ar kuru var manipulēt, operēt. Un cilvēkiem... Viņi iedomājās, ka sēne ir indīga un to apēdot sēndējas. Tātad cilvēks jāatbrīvo no šīs pārliecības. Mm-hmm. Atstāj to indīgo sēni jā. Iekšā un atbrīvojies tikai no šīs pārliecības, ka viņi ir indīgi. Jā. Tas nozīmē, ka svarīgs ir tikai tas, kā tu šo realitāti uztveri. Un viņi strādā ar taviem uztvērumiem. Kas tā realitāte tāda ir, vai ne? Iespējams, viņas vispār nav, jeb tas ir viens liels nezināmais. Ļoti saskan ar Bībeli. To, ko tu iedomājies, kas ir grēks, tas ir grēks tev pašam. Tā. Nu tā. Ja, tā tad mēs esam uz pilnīgi relativēšanas ceļa, jā. Tad te grēks nespēlē šajā sistēmā nekādu lomu. Tā atskaita sistēma šeit nestrādā. To var saprast, ja viss ir Dievs, tu vienkārši to nezini, ka tu esi Dievs, tu esi vienkārši dažādi ilūziju varā. Nu, viena no tām ilūzijām ir tavs sāpes un... Kuņģi jau ir noēda sēni nepareizo. Jā, tā ir gan austrumu filozofija šeit apakšā spīd, bet, protams, arī rietumos ir, piemēram, kristīgā zinātne, jā. Baker, Eddy tādi ir, kas 19. Gadsimtā izveidoja šo virzienu. Kā viņi atbrīvojās no savas paralīzes, ja nemaldos? Jā, viņi vienkārši iedvesmojās un vienu dienu iecēlās un sāka staigāt. Un tā radās šis virziens, ka viss ir tikai tavā prātā. Būtībā tu pārveido savu domāšanu un lietas risinās. Tātad nākošajā raidījumā mēs runāsim par maģiju. Mēs runāsim, ja Dievs ļaus, runāsim par vēl vienu ļoti spēcīgu programmēšanas veidu. Tā ir neirolingvistiskā programmēšana, ko sauc NLP. Un kas tiešām ir no vienas puses it kā sauc viņu par nezinātnisku, bet viņa darbojas visur, visās jomās, sākot ar biznesu, izglītību un terapiju, ja, tad ar šo metodu šodien strādā ļoti daudz. Un, ja arī kāds rauc degunu, kad it kā tur ir daudz, kas nepierādīts, bet tas netraucē cilvēks viņu lietot savā dzīvē. Un tad mēs no šīs atziņas sapratīsim beigās, ko nozīmē vārda maģija. Man tur gribētos teikt, slav Dievam, ka šis redījums ir noslēdzies. Es gribu paslēpties tajā kungā Amen. Un būt viņā, jo tas ir ārprāts, kur mēs Jā. No kā esam visi pasargāti. Mēs to pat Jā. Nesaprotam. Mēs nesaprotam, no kā mēs esam pasargāti. Slēpsimies mūsu kungā.
Lai Dievs uz visu bagātīgi svētī visu labu.